Re! Viss ēters ir te! Kāpjot COVID-19 saslimstības radītājiem Latvijā, valdība vakar lēma saīsināt mājas karantīnas laiku pret COVID-19 vakcinētām vai vīrusa pārstamojušajām kontaktpersonām, kuras ir tā saukto kritisko nozaru darbinieki. Vakcinētie un pārstamojušie no karantīnas varēs izvairīties arī pilnībā, veicot testus un valkājot FFP2 respirators darba vietās. Jaunā kārtība neattiecas uz nevakcinētiem cilvēkiem, kuriem spēkā ir iepriekšējā. Turklāt no 25. janvāra FFP2 respiratori vai medicīniskā maskas visiem iedzīvotājiem būs jāvalkā visās publiskās vietās. Un šorīt uz sarunu esam aicinājuši tieslietu ministru Jāni Bortānu. Labrīt! Labrīt! Mēs tikko iezīmējām pēdējos valdības lēmumus, tos droši vien īpaši vairāk nav šobrīd vērts analizēt. Tā vietā varbūt parunāsim par nākamajiem, kas varētu vai nevarētu sekot. Epidemiologs Nikita Trojanskis šorīt arī mums iezīmēja tādu diezgan pesimistisku ainu saistībā ar omikrona vilni, kurš nu pat Latvijā sākas, un tā viņa prognoze ir, ka faktiski tas, ko šobrīd vajadzētu jau preventīvi darīt, ka uz kādu pusotru mēnesi atkal apstādināt tur kultūras sabiedrisko dzīvi, maksimāli ierobežot kontaktus. Vai valdībā jau notikušas arī ir šādas diskusijas par to, ka ja ne uzreiz, nezinu, šonadēļ, tad nākamnedēļ, aiznākamnedēļ, iespējams, mēs pie tā varētu atgriezties un šādi lēmumi varētu sekot? Tādas sarunas, ka tas diezgan skaidri iezīmētos, nav notikušas. Es pieļauju, ka veselības ministrijā ir jāizstrādā dažādi scenāriji un, protams, ka runā par visām iespējamiem scenārijiem. Uz valdību šāds lēmums nav bijis nests, līdz ar to es nevaru teikt, ka tas ir, ka šādas scenārija tiek apspriesti. Jūs atbalstīt tādu un līdzīgu regulējumu tādu stingrus ierobežojumus, kā teiksim, bija rudenī? Es būtu ļoti rezervēts pret to. Pirmkārt, ekonomikas dēļ, otrkārt, cilvēku psihoemocionālā stāvokļa dēļ. Bet, protams, es klausītos veselības ministrijas informāciju un piedāvātos scenārijus un piedāvātās alternatīvas vispirms. Tas, ka omikrona, un es neiedziļināšos medicīniskās lietās, kāda no nosaukuma ir katrai no paveidām Covid, tas, ka šobrīd ir šis vilnis, ir acīm redzams. Manuprāt, no tuviniekiem un no ikviena mēs to redzam, un es novēlu visiem izveseļoties, tie, kas ir pagūvuši saķert, pagūt balstu vakcinēties tiem, kas to vēl nav pagūvuši izdarīt, un rūpēties par saviem tuviniekiem. Ir iespējams pat mājās, ja tās ir lielākas, tiesa laikam izolēties un kaut kā pasargāties no šīs slimības. Bet no mana viedokļa šobrīd, varbūt tas ir arī lielākā vai mazākā mērā konservatīvās partijas viedoklis, ka tie iegūmi un zaudējumi salīdzinoši ar ļoti lielu atkal tādu pašu stingru lockdownu, kas attiecībā ir uz ekonomiku un uz šo veselību, varētu būt disbalansēti. Jo mēs redzam, ka tie cilvēki, kas ir vakcinējušies, ja viņi saslimst, diemžēl arī tie, bet šī slimības gaita ir salīdzinoši, relatīvi viegla, viņi pārslimo, un ekonomika var turpināt darboties. Bet, protams, ka tas ļoti svarīgs viedoklis būs, ko veselības ministrijas speciālisti piedāvās. Ja mēs vēl runājam par omikrona izplatību un vispār par COVID-19 izplatību, kā tā šobrīd skar tiesu sistēmu, tiesu darbu, vai tur ir kādi vājie punkti? Paldies par jautājumu. Es ar gandarījumu varu teikt, ka patiešām tiesu sistēma, neskatoties uz šiem sarežģītiem apstākļiem, ar uz ierobežojumiem, kas ir ieviesti, un varbūt arī pateicoties tam, ka nav bijuši ieviesti pārlieku stingri ierobežojumi, ir spējusi darboties faktiski tādā pašā, ar tādu pašu lietu izskatīšanas ātrumu. Vietām pat tas ir uzlabojies, piemēram, jaunajā ekonomisko lietu tiesā tie ir zem 3 mēnešiem lietu izskatīšanas laiks. Un arī vispārējās jurisdikcijas tiesās notiek lietas tieši tādā pašā režīmā, kā tas ir faktiski bijis pirms Covid. Kaut gan varēja sagaidīt, ka tas būtu sarežģītāk. Arī nekrītas kvalitāte lietu izskatīšanas. Tas, ka pēdējos gados mēs esam
ļoti piestrādājuši pie tiesu darba organizācijas, gan no likumdevēja viedokļa, dodot labākus likumus, gan arī no darba organizatoriskā viedokļa, intensīvi strādājot tieslietu padomē un tieslietu padomes darba grupām. Manuprāt, tas rezultāts ir ļoti labs, es pateiktu. Bet skaidrs, ka bija arī lēmums, teiksim, par tām kritiskajām nozarēm, nu, ka tur varētu atvieglot šo te atgriešanos pēc kontakta. Vai jums ir informācija par to, cik aktuāla šī problēma, ka, piemēram, nu, tiesās ir traucēts darbs, jo, piemēram, tiesneši vai arī lietu dalībnieki ir vienkārši kontaktpersonas statusā un ka tāpēc kaut kas nevar notikt? Ja mēs, protams, nevaram teikt, ka tas nevarētu būt tā, ka nav traucēts bez šaubām. Gan lietu izskatīšana atsevišķos gadījumos notiek tieši, jo ir slimība, un to var ļoti labi konstatēt. Tomēr tas iespējas strādāt attālināti kardināli mainīja situāciju, un tajos gadījumos gan, kad persona var attālināties strādāt, kad ir veseli, ja, un pat ieviest to ierobežojumu laikā, nu šie procesi notiek. Šodien es, piemēram, braucu uz Vidzemes apgabalu, uz rajontiesu un apgabaltiesu. Tur atrodas arī ieslodzījuma vietas. Mums būs saslēgšanās video režīmā un paskatīsimies, kā strādā. Bet es esmu pārliecināts, ka tas darbs notiek. Satraukumam šeit nav pamata. Runājot par FFP2 respiratoriem, aizsardzības ministrija vēl gaida no veselības ministrijas, teiksim, tos tehniskos apstiprinājumus, lai iepirktu šos tādā plašākā apmērā. Kā ir ar tiesu darbinieku apgādi, teiksim, ar šīm respiratoriem šobrīd un turpmāk? Līdz maniem nav nonākušas ziņas, ka tur tajā ziņā būtu problēmas. Es šodien Valmierā pajautāšu par to arī. Protams, mēs arī interesējamies tepat no Rīgas par to, bet mēs esam nodrošinājuši. Tiesa sistēma ar tehniskiem lietām šādām nav, ir nodrošināts. Arī tiesneši ir nodrošināti ar datortehniku papildus, saredzot visas šīs iespējas, protams. Ja, tas labi. Pagaidām nav pamata sūdzēties, sapratām. Vēl par citām aktualitātēm koalīcija pirmdien vēl nevienojās par kompensācijas un atbalsta mehāniskiem, lai palīdzētu iedzīvotājiem energoresursu straujo cenu kāpumu dēļ. Zaļo un Zemnieku savienība ir apņēmusies rosināt valdības demisiju, ja netiks samazināti šie te rēķini. Kas jūsuprāt būtu tas efektīvākais instruments, kā tad labāk nākt palīgā iedzīvotājiem atslogot šo cenu kāpumu? Es saskatu tomēr, ka viss sākotnēji piedāvātais komplekss, gan tas bija no ekonomikas ministrijas arī nācis, un kopīgi no labklājības ministrijas izstrādātais gan PVN samazinājums, kas palīdzētu uzņēmējiem, gan arī pabalsti tieši masturīgiem un vidējiem slānim iedzīvotāji, ka tas viss komplekss būtu. Nu, kopumā atbalsta nav. Man gan jāsaka, ka šis atbalsts nav no partijām, un ieskaitot, starp citu, arī ZZS pārstāvis šeit ir kaut ko izteicies. Lielā mērā jau šī problēma radusies no tā, ka lielajās pilsētās, sevišķi Rīgā, piemēram, Rīgas siltums, ja, infrastruktūras pārveides vispār nav veicis pēdējos desmitgadēs, man jāsaka. Ja, jo mēs runājam par to, ka gāzi nevajadzētu subsidēt gāzes piegādātājus, bet uz ko tad tiek kurinātas Rīgas siltuma, nu, teiksim, klienti? Kādā veidā tagad notiek politika, ka tiks aizliegts, teiksim, izvēlēties klientiem pašiem savas apsildīšanas iekārtas, kurināšanas iekārtas būs aizliegtas, lai dzītu šo Rīgas siltumu, teiksim, infrastruktūru, kura nav labota gadu desmitiem. Tāpatās arī šī energo resursu diversifikācijas jautājums. Mēs esam pilnībā atkarīgi no Gazprom. Mums nav citu alternatīvu piegāžu. Teiksim, LNG termināls tika izsmiets un nokritizēts, un šobrīd mēs esam palikuši. Tā kā ir ļoti, viena lieta ir īstermiņa, ko jūs tagad jautājāt, un otra lieta ir ilgtermiņa politika. Jā, bet runājot tieši par īstermiņu šķīm, kāpēc politiski valdībā nevar pieņemt, teiksim, šos lēmumus, nu, es gribētu teikt ilgstoši, jo rēķiņu jāmaksā šobrīd un tagad šeit un tagad. Jo ir atšķirīgi viedokļi, ir, nu, man šeit jāsaka, tā ir diezgan iezīmējies konservatīvais pret liberālo spārnu, ja, kur konservatīvais spārns skatās, ka šie pabalsti ir jāizsniedz un PVN ir jāsamazina, un tāds liberālās spārnu varbūt tās politiķi, kuri saredz, ka ir jāturpina liberāla politika, un mums nav tik daudz šo pabalstu, teiksim, resursu, ko izmaksāt šobrīd. Nu, man tā jāsaka. Bet ņemot vērā to, ka ziema negaida, jums vismaz ir valdībā vienošanās, nu labi, šonedēļ mēs nevienojamies, bet tad nākamnedēļ obligāti. Nu, ka jūs varat cilvēkiem iedot kaut kādu termiņu. Bez šaubām, nē. Šajā ziņā sabiedrība var būt mierīga. Valdība ir absolūti pilnīgi rīcības spējīga laikus pieņemt lēmumus. Tie varbūt tas nebūs
pilnībā apmierinošs nevienu vai otru pusi, un arī sabiedrība pilnībā apmierinošs lēmumu. Visdrīzāk nebūs, bet šādi lēmumi būs. Par to nav šaubu, jā. Par to es nešaubos. Tas, ka mēs runājam un diskutējam varbūt arī vakar līdz vēlē naktī, tas bija, nu, tā tas darbs notiek. Jā, mēs šobrīd, protams, esam laikā, kad atceramies barikāžu aizstāvjus, un arī rītā tiks atklāts Gunāra Astras, tātad slavenākais brīvības cīnītājs piemineklis. Jā, tas tiks atklāts 20. Datumā. Pareizi. Rītā, tas rītā, ir burtiski jau rītdien. Šis laiks ir bijis ļoti īsts, kad mēs paguvām paveikt šo darbu, un es domāju, ja tas būtu ievilcies garāk, tad tas varbūt nebūtu noticis nekad. Ļoti svarīgs notikums tajā ziņā, ka ne tikai tāpēc, ka mēs atdodam kādam godu, bet tāpēc, ka tas ir tā morālais kompass. Morālais kompass gan sabiedrībai, gan īpaši juristiem. Nevēl tas tomēr atrodas pie Tieslietu ministrijas un pie Rīgas apgabaltiesas. Tas ir juristi jautājums, kā noturēt savu morālu un tiesiskumu, jebkuros apstākļos. Arī šodien var sarīkot politiskas prāvas, var politiski ierosināt krimināla lietas, teorētiski un praktiski. Mēs zinām, ka arī tas ir noticis, jo īpaši ZZS valdīšanas laikā un viņu pakļautībā esošo drošības dienestu, prokuratūras situācija, mēs veicām tieslietu auditu tāpēc aizpagājušgad, un tur šādas lietas atklājās. Ja kuros laikos demokrātijas apstākļos ir par šīm lietām jārunājas un jārūpējas. Un tāpēc tā demokrātija un brīvība ir stiprāki, jo mēs par to runājam un liekam piemineklis Gunāram Astram, nevis nu, dažādiem citādiem.